Re! Viss ēters ir te! Latvijas dzimšanas dienā mūsu valsts saņem sveicienus arī no citiem bešaubām, gan no tuvām kaimiņu valstīm, gan arī tālākiem reģioniem, bet arī Latvijas pārstāvi pieliek savu roku svētku radīšanā citvietu. Un, piemēram, ANO Ženevā tieši šodien plānos iestādīt ozolu Ženevas centrālajā parkā pie Pasaules tirdzniecības organizācijas. Šis ir simbolisks solis, jo gandrīz pirms 100 gadiem, 1924. Gadā, tur tika iestādīts Latvijas ozols par godu mūsu dalībai Nāciju līgā. Šī koka mūs, diemžēl, pagājis, bet par jauno Latvijas dāvanu, kā arī mūsu valsts vieta pasaules nāciju kopienā, ar skatu uz rītdienu, mēs sarunāsimies ar Latvijas vēstnieku ANO Ženevā, Bahtiāru Hasanu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, labrīt. Sveicins valsts svētkos no Ženevas. Paldies par doto iespēju šodien man sveikt Latvijas tautu klātne kopā ar jums un kopā ar jūsu komandu. Es tiešām jūtos tiešām pagodināts. Sirsnīgi sveicieni no mums arī jums svētkos. Tieši tā. Īstenībā gribētu sākt ar jautājumu par jums pašu, jo jūs Latvijā ieradāties Latvijā 80. Gadu beigās ar vēlmi apgūt latviešu valodu, lai par tulkotāju strādātu profesionāli arī grāmatas tulkot, bet dzīves ceļš tomēr tā citādi iegrozījās un tā nu nonācā diplomātiskajā dienestā. Kā vispār šajā kontekstā jūs arī izjūtat pats 18. Novembri, nu, tā teikt, šīs dienas nozīmīgumu gan savā dzīvē, gan Latvijas vēsturē? Jā, nu, kopš Latvijas dibināšanas, Latvijas neatkarības atjaunošanas laika un ārlietu ministrijā es strādāju gandrīz jau 30 gadu, un es tiešām jūtos lepnis, kā es varu pārstāvēt Latviju un būt iesaistīta Latvijas vēsturi un Latvijas veidošana, Latvijas tēla veidošana ar pasaulē, ar valstīs, un tas, protams, ļoti atbildīgs darbs, un mēs cenšamies to visu izpildīt. Un jā, kā jūs minējāt, es atbraucu uz Latviju studēt latviešu valodu un literatūru, daži man tulkojumi tomēr ir, bet liktenis tā grozījies, iesaistījos tomēr tādā svētajā darbā, kā diplomātija tomēr ir tas profesija par mieru, un līdz ar to arī esmu priecīgs par likteni dāvanu. Sakiet, lūdzu, kas ir tas, kas jums ļāva Latviju iemīlēt, kādēļ jūs to saucat par savām mājām? Jā, nu, kopš atbraucu pirmās dienas, man Latvija ļoti iepatika. Protams, ar Latvijas jau bija pazīstams pirms tam arī ar latviešu literatūru. Un, protams, biju arī jau pazīstams ar Andreju Upīšu darbiem un pārējiem latviešu literatūras darbiem. Līdz ar to arī, tieksim, tad, kad es atbraucu uz Latviju, es ieraudzīju tas, kas bija, tieksim, aprakstīta daba Upīša romānos, un to es arī ieraudzīju, un to es arī tā kā iemīlējos. Protams, arī, tieksim, tā kā cilvēku latviešu attieksme pret manis arī, teiksim, bija tik pozitīva, kā tur tas nebija iespējams nepamanīt tos visus. Kā jau piemanījām ievadā, Ženevā stādīsit ozolu Ženevas centrālajā parkā pie Pasaules tirdzniecības organizācijas. Kā tas process ieskicējot, cik ir zināms, palīgu brigāde jau tādā apjomīga ir savākta, sagatavojusies tam? Jā, šogad vispār Latvijas vēsturi ir ANO konteksta īpašais gads, jo šogad mēs atzīmējam Latvijas pievienošanas apvienotā nācija 30 gadu jubileju un 100 gadu, kā jūs pieminējat, iestājušanas nācija līgā. Līdz ar to mēs visu savu sabiedriskas attiecības aktivitātes veidojam jau gadu garumā, un šodien tas mums arī notiek kulminācija, iestādīsim ozolu centrālajā parkā. Tas būs mūsu dāvana gan pilsētai, gan mūsu nākotne, un kāpēc mēs izvēlējamies ozolu, tāpēc, ka tur kā jau teicu, es atbraucu uz Latviju studēt latviešu literatūru un pie tam pie reizē arī, teiksim, latviešu mutvārdas daļrādi folklora līdz ozolas ieņem latviešu kultūrā, latviešu kulturvidē īpašu vietu un gan latviešu tautiesmās, gan latviešu teikas un gan mūsdienas arī ozolas tiek plaši izmantota, gan ozolas arī rota arī Latvijas ģerboni, un līdz ar to arī, teiksim, tas arī ir viens no mūsu mērķiem, un tāpēc arī šodien
Ņemot vērā, tieksim, COVID ierobežojumiem, es esmu aicinājis tikai mūsu sadarbības partneris, tie ir Eiropas Savienības dalību valstu viesnieki, NATO dalību valstu viesnieki, un tādā lokā arī iestādīsim šodien ozolu, un tur arī paredzētas ir trīs runas, viens no tieksim, maniem tieksim, punktiem būs, stāstīt ozolu nozīme latviešu kultūrvidē, latviešu kultūrā un latviešu tā dziesmas. Nu, bet šobrīd, kā jau pieminējāt, šis gads tiešām arī nozīmīgs, arī tāpēc, ka pateicības sakot, jūs tagad arī vēl vēstnieks pasaules tirdzniecības organizācijā būsiet, un arī Latvijas 30 gada ANO, un tad mēs vēl arī mērķējam uz drošības padomes dalībvalsts statusu, tas gan būs vēlēšanās 25. Gadā, tā kā diezgan lieli starptautiski mērķi, bet ja mēs tiešām pie Latvijas dzimšanas dienas vēl sarunas noslēgumā atgriežamies, kas būtu jūsu nu, no Ženēvas skata un no savu diplomāta arī skata vēlējums visiem Latvijas iedzīvotājiem atsvienojoši tieši šajā 103. Valsts dzimšanas dienā? Jā, Latvijas pārstāvniecība Ženēva ir viens no pārstāvniecībām pie ANO, jo ir New York un Mīnē, bet mūsu darbā, kā jūs pieminējāt, mūsu darba kārtība atšķiras no New Yorks un no Mīnes, jo mūsu Ženēva ir cilvēktiesība padome, un līdz ar to mūsu, teiksim, vairāk jautājumu fokusēja cilvēktiesību jautājumiem gan klasiskā izpratne, gan drošības politikas izpratne. Un tāpat arī esam akreditēti un sēdzām 16 organizācijas, daži no viņiem, es pieminēšu, viņi ir ļoti svarīgi pasaules tirdzniecības organizācija, veselības organizācija, intelektuālā īpašuma organizācija un migrācijas organizācija, tie ir 16 diezgan daudz. Nu, ko es varētu vēlēt latviešu tautai un visiem, un šodien ir svētki, šodien ir svētājs svētks, kaut gan tas notiek tādā rudenī, tādā nesaulainā dienā, bet saulē jābūt ar mūsu sirdi un katram, un tas ir tiešām, es sauktu, tieksim, tāds viens no gaišākām svētkiem, Latvijā un Latvijas vēsturi un atcerēsimies gaismā ir mūsu domās, gaisma ir mūsu sirdī, gaisma ir, teiksim, tā arī mūsu draugos un arī, teiksim, labie darbi un draugu palīdzība arī gaisma un līdz ar to es katram Latvijas iedzīvotājiem novēlētu, lai šodien ir iededzās gaismu sirdi un cerība uz nākotni, un tiešām Latvijas nākotnes ir ļoti gaiši, un mums jāiet, mums jābūt ir mūsu mērķiem, un ja ir mērķis, un noteikti būs arī, teiksim, tur atnāksies, kādā veidā viņi iztienot. Tas pats arī, teiksim, piemērs 18. novembris 1918. gadā, nu, cilvēkiem bija ideja, cilvēkiem bija ticība un ticēsim sev. Kā jūs teicāt, tad ir jāiet uz mērķi. Tiešām, lai gaiši svētki arī jums, lai kuplo un zaļo ozols, ko šodien iestādās.